Re! Viss ēters ir te! Brāļu Ābeļu spēlfilma Nemierīgie prāti stāsta arī par brāļiem, māksliniekiem Robertu un Mārtiņu un viņu gatavošanos dzīves lielākajam notikumam personāla izstādē. Uzrodas mecenāts, sākas radošais darbs, bet tad performances laikā Mārtiņš piedzīvo satriecošu garīgu transformāciju. Dzīve un viņu attiecības sāk mest kūliņus, un tad viens no brāļiem pazūd, un otram ir jābrauc viņu meklēt, viņš dodās ceļojumā. Savā ziņā 21. Gadsimta Dona Kihota stāsts, kur viens ir Sančo Pāns un viens ir Dons Kihots. Mārķis Lāči un Toma Auniņa atveidotie brāļi darbojas uz mūsdienu Latvijas mākslas videi atpazīstam fona. Tās ir gan vietas, gan personāži un pat notikumi. Autori neslēpj. Šeit netrūks detaļu, kas novērotas dzīvē. Katrai ainai ir kāds reāli atblāzmi dzīvē, ko mēs esam pieredzējuši kopā ar saviem draugiem, kuri staigā par šo robežu starp to, ko sabiedrībā saka normālais, vai jau bišķi pāri tajā otrajā pusē, kur gribas novilkt svītru. Vienā brīdī, kad mēs sākām rakstīt, mēs sapratām, ka tās dažādās epizodes, dažādās ainas no dzīves saka, viņas iekļaujas vienā lielā narratīvā. Tāpēc jā, tā ir fantāzija balstīta patiesos notikumos. Uz ekrāna šī fantāzija atdzīvojas psihodeliskos un arī nepieskaitāmos stāvokļos. Te netrūkst skatu ar marķējumu 16+, pretnostatot tos pragmatiskai un saķemētai sabiedrībai. Par to trauslo robežu, kurā mēs katrs ikdienā pa sevi domājam, vai es esmu normāls vai es neesmu normāls. Un man liekas, ka filma mums parāda, ka blaks mums izšķiet cilvēku, kur varbūt pārkāpa to robežu, un te jautājums, kas tā robeža. Filma ir par Sīzips akmeni, kas tiek velts, un jebkurā brīdī, kad mēs atkāpjamies no viņa, viņš noripo lejā vēl zemāk. Jautājums, kādi varianti, tikai stundiņu uz augšu. Ļoti patika, ka bija ļoti dažādi tie tēli, ka bija varbūt aplūkotas tādas marginālas personības un arī dažādi vecuma personāži. Es nezinu, nav daudz filmas, kur tiek aplūkotas arī subkultūra dzīve. Tā skatās no žanra, tur gan road movies, gan komēdija, gan sirreālisms, gan simbolisms. Man liekas, ka arī pašu autoru tādas atziņas un tādi patiesības un tādi eksistenciālie meklējumi. Un man liekas, ka tās ļoti personisks darbs. Nemierīgie prāti ir brāļu Ābeļu debiju pilnmetrāžas spēlfilmā. Pasaules pirmizrāde tā piedzīvoja Tallinā, bet no šīs nedēļas ir skatāms uz lielajiem ekrāniem Latvijā. Jānis Lācis, Eriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.